tikšanās sajūtas pārsteigums. Šis ir piektais gads, kad rampas ugunīs tiek iepazīti neparasti parastie madonieši. Cilvēki, kuri savā būtībā katrs ar kaut ko ir neparasts, aizrāvies ar sev tīkamu lietu no visas sirds un to skaisti izkopis, līdz tek uz tam prot dzīvot ar gaišu skatu gan šodien, gan nākotnē. Viņi vienkārši no sirds dara to, kas viņiem patīk, un tas ir ļoti svarīgi, ka tu dari to, kas tev patīk. Un kad tu redzi, ka tas cilvēks ir laimīgs, iet un darās, viņš ir pozitīvs, pirmkārt atvērts, viņš iet uz priekšu un tu jau arī redzi, ka tad viņš arī tā dzīvojās laimīgi un tas ir ļoti svarīgi. Mums viss ir čotka, mums viss ir krūta, mums viss notiekās, viss ir galvā. Nu tā tas arī ir, jo tas pats gaismotājs, Ainārs augšā, Dzintars, nu arī mūsu radošais personāls, kas dienā dara šīs lietas, Viņi dara vēl visu kaut ko paralēli un ar lielāko prieku, ar lielāko atdevi. Nu, tāda ir jūra, tikai tās negācijas ir tā mazā tāda pelēkā melnā sēkla, kas iekrīt kaut kādā piena krūzē, kas tā kā izjauc tiksim, nu, liels akmens un maza skudra. Tad tā mazā skudra ir sliktāka, kas tiksim, iekrīt pienā un sajauc visu lielo krūzi un viss ir slikti. Nu, tā tas dzīvē notiekās, jā, un cilvēkam patīk dzīvot vairāk dzirdot negatīvās lietas, un tad pašam tādam arī reizēm palikt, bet tāda tikai dažs cilvēku vairums, mēs esam visi fantastiski, mums visi kārtībā, vienkārši jādara, jāiet uz priekšu un vienkārši jākustās. Kārlis Kumsārs ir viens no četriem šī gada varoņiem. Plašāk atpazīstams kā video meisters un izcilā novadnieka Arta Kumsāra dēls, šobrīd vēloties būt vēl tuvāk dabai un dabā, apguvis koku daktera arboristā rodu. Savukārt Andi Maispurietim, kura ikdienas saistās ir informācijas tehnoloģiju pasauli, caur milzīgu darbu izdevies breikam piešķirt te otru elpu, cerot pat uz dalību olimpiskajās spēlēs. Notiek pārnes Latvijas sporta deju federāciju, mēs veidojam vairākas sacensības un breiks attīstās, mēs veidosim daudz iekšējās sacensības Latvijas iekšēnē un tuvākais tālākais sapnis noteikti būtu atzīmēties kaut kur starptautiskās sacensībās, vismaz tā veikt dalību un uz priekšā. Tā es arī jauniešiem domāju, ka kaut kur aizstartēt, kad beigsies tie Covida brīnumi. Mārča Feldberga vadībā, vairāk iepazīstot arī deju skolotāju Vitu Grūbi un pasaules klases bungu meisteru Andri Buiķi, ikvienam tika dota iespēja aizdomāties par to, kas tad īsti ir laimes sajūta un kā to vairot. Vakars bija brīnišķīgs, brīnišķīgi cilvēki. Man ir ļoti liels prieks, ka man uzaicināja vadīt šo te pasākumu, jo savādākā variantā es nebūtu viņus saticis. Ka tu iepazīsti vairāk un vairāk šo cilvēkus un ka bieži vien viņi nav tavā redzeslokā ikdienā. Un tad, kad tu parodis bišķiņ dziļāk, tad tu redzi, ka šo te cilvēku ir pietiekami daudz. Jāturpin tikai strādāt ir. Jāpasaka, ka mums vairāk ir vienam otra paldies. Un viss mums būs. Katrs otrais madonietis noteikti ir pelnījis, lai viņu ievērotu. Un man liekas, ka mēs tiešām esam interesanti tādā valsts kontekstā un esam lielu pienesumu devuši ne tikai Madonai, Madonas novadam, arī visai Latvijai, kā arī šeit varēja redzēt šovakar. Tā kā ir tādi pamatīgi cilvēki, no kuriem var gūt iedvesmu. Jo Madonas novada attīstības plānojumu gatavojot, mums tika izcelta šī te doma, ka Mums vienam otru ir jāatbalsta. Savējie ir jāparāda, jāpazīst un jāatbalsta. Tāpēc es esmu tikai par to, lai šādi pasākumi, ne tikai kultūras pasākumi, bet kopumā, lai mēs biežāk pasakam paldies, novērtējam savējos un redzam mūsu talantus, tas dod spēku. Tas ir kopienas spēks. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.